Pēc Hersonas apgabala deokupācijas daudzi lauki izrādījās mīnēti. Plašas teritorijas vēl joprojām nav drošas, jo zemē slēpjas nesprāgusi munīcija. Tā ir daļa no Krievijas raķešu sistēmas Tornado. Šai modifikācijai lādiņš ir tā sauktā kasešu bumba, ļoti bīstama lieta. To nedrīkst ņemt rokās, to nevar pārvietot, jo šie lādiņi paši likvidējas. Jaudīga mašīna grauž augsni, saceļot gaisā putekļu mākoni. Tā ir biezas aizsargbruņas, tērauda detaļas, kas var izturēt eksplozijas. Šādas bruņu mašīnas izmanto vietās, kur nevar garantēt atmīnētāju vienību drošību. To darbina attālināti. Šāda tehnika ļauj arī ātrāk virzīties uz priekšu, pretējā gadījumā pilnīgi visu nāktos darīt ar rokām un ļoti lēnām. Tādā tempā viens atmīnētājs dienā var attīrīt ne vairāk par 10 kvadrātmetriem. Mašīna spēja iztīrīt pat 5000 kvadrātmetru. Ukrainas glābšanas dienesta vienībās šādas modifikācijas mašīnas jau ir 44. Atmīnētāja rīcībā ir arī dažādas robotizētas iekārtas un cita veida atmīnēšanas mašīnas. Daudzas mašīnas Ukrainai sagādātas ar ziedotāju un ārvalstu atbalstu. Šī mašīna mums atvestu no Lielbritānijas. To uzdāvināja brīvprātīgie. Attīram elektrības pārvades līniju apkārtni, lai elektriķi var atbraukt, vadu savilkt un iedzīvotājiem pieslēgt elektrību. Galvenais, ka necieši atmīnētāji. Uzskrējām uz mīnu TM-62. Rotors saliecās. To ātri salaboja un brauc tālāk strādāt. Granātas ir, tās nav ieteicams aizkot. Pēc tam, kad mašīna ir samalusi augsnes virskātu un likvidējusi spridzekļus, laukus vēlreiz pārstaigā atmīnētāji, lai pārbaudītu, vai tehnika nav palaidusi garām kādu Krievijas atstāto nāvējošo dāvanu. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.